Ir ļoti patīkami apzināties, ka pasaulē mīt sirds šķīsti un nesautīgi cilvēki, kuri pirmkārt domā par citiem un tikai pēc tam par sevi. Kopš 1992. Gada bijusi Zviedrijas pasta darbiniece Margita Rapa kopā ar vīru Ēriku pievērsās labdarībai un šo gadu laikā palīdzējusi tūkstošiem Latvijā dzīvojošo cilvēku, tostarp arī Maltas speciālās internāta pamatskolas skolēniem. The first time I came here to Latvia with a school exchange. I worked as a teacher and we had a school exchange with a school here in Resekne. Mm-hmm. And the teachers from Resekne came to our town with pupils. Mm-hmm. And with the teachers I visited my parents and the teachers told them about their situation in Latvia. That was in 1991, just after the Soviet Union. And my parents decided that they wanted to help in some way. Meita Karina mūs uzaicināja vakariņās ar otru skolotāju pie sevis mājās un iepazināmies ar Margitu un Ēriku Rapiem. Paciemojamies un atbraucām atpakaļ. Pēc pāris dienām es saņemu no Karīnas vēstuli, ka viņas mamma grib braukt ar humano palīdzību uz Latviju, jo viņi palīdz Āfrikas bērniem un nabadzīgiem cilvēkiem. Kāpēc jābrauc tik tālu, ka var braukt uz Latviju? They started to send things, but that was very expensive. And they spoke to people, we spoke to people, and we started to gather things. And first it was just private. We took from our kitchen, from what we had, and they took it to Latvia. But as the years passed by, they got well known in our area. So TV and newspapers in Sweden, they knew what they were doing and they got more and more things. But the problem was the money. It was a lot of work. All the time she was the leader and she never wanted to work for an organization. She wanted to come here and give directly to the person who needed it. Ne sociālās nodaļas, ne sarkano krustu viņa neatzina. Viņa it kā brauca privāti, bet beigās tas izvērtās par ārkārtīgi lielu palīdzību slimnīcām, trūcīgiem bērniem, Maltas internāta skolai, poļu skolai Rezeknē. Viņa bija atradusi savu dzīves mērķi. Vēl no viņas es iemācījos, es savijos cilvēks, ja mēs zinām, un liekas, nu viņš nav pelnījis, viņš ir, bet Margitas bija, viņam vajag. Lai viņš tur liet pēc tam, ko grib, lai viņš padotu to mantiņu. Bet viņam vajag, un viņa palīdzēja viņam. 22 gadu laikā, kopš Margita ar savu vīru uzsāk humānās palīdzības sniegšanu Latvijas iedzīvotājiem, viņu uz Latviju ar humānās palīdzības kravām atbrauca 103 reizes. 104. Labdarības akciju diemžēl neizdevās īstenot, jo liktenis bija lēmis, ka 2014. Gadā nesautīgā kundze devās savas idejas īstenot uz viņu sauli. She was 84 years old when she died, so soon 1 year ago. And the last 22 years she was going to Latvia many times every year, big trucks and many things. She was she didn't do it, it was not 100%, it was 200 or more percent when she went back. And yes, that was her life. Last, she burned for this thing. She liked, that was her life to come to Latvia. Yes, we are very proud that her work in some way continues and that it can be used. Margits un Ērika Rapu labdarību novērtēja gan Latvijā, gan arī Zviedrijā. Viņi saņēmuši atzinības rakstu no Labklājības ministrijas un Rēzeknes novada pašvaldības. Savukārt Zviedrijā 2007. Gadā Margitai tika piešķirts Zviedrijas varonas tituls par labdarību. Lai gan Margits un Ērika vairs nav starp mums, viņu cēlais darbs un devums gan cilvēku sirdīs un atmiņās, gan arī ikdienas gaitās dzīvos vēl ilgi. Arī viņu Latvijas mājoklis, dzīvoklis Maltā, turpmāk kalpos par pirmo pieturvietu Maltas speciālās internāta pamatskolas jauniešiem, lai apgūtu patstāvību un iemaņas pašiem par sevi parūpēties. Kur dzīvoja Margita?
dzīvokļi. Tagad būs mūsu mācību dzīvoklis. Tur mācās dzīvot pastāvīgi mūsu bērni invalīdi ar smagu garīgas atpalicību. Nu, tas ir ļoti apsveicams. Lai Dievs dod, ka šī Ivana Vebriša ideja realizējas un turpinās, jo šie bērni, jaunieši, kas iemācās šeit, iemācās pastāvīgi dzīvot, nu, tas ir ļoti fantastiska ideja. Un lai Dievs dod, ka tas viss izdodas, jo šo dzīvokli arī Margita iekārtoja un remontēja par saviem līdzekļiem. Nu, Zviedrijas bija mēbeles viss, un viņa tiešām šeit pēdējos gadus arī dzīvoja. Sākumā viņa mētājas viesnīcās ir visur, kur ir privāti dzīvokļos. Tā ka tā ideja ir ļoti laba. Viņi ļoti, ļoti palīdzēja mūsu skolā no 92. Gada. Pie mums bija tāda bāreņu internāta pamatskola, pie mums dzīvēja 150 bāreņu no visa Latvijai, un mums vajadzēja drēbes pirkt viņiem, bet viņi atveda mums drēbes un apavi un mēbele vēt pie mums. Mēs nepirkām apavi un drēbes, remontējām skolu. Tātad par ietaupīto naudu jūs varējāt atremontēt skolu? Jā. Mēs atremontējam ne par eura naudam, a par savu naudam. Dienā, kad viesojāmies Maltā, tā mūs sagaidīja ietinusies biezā migla smētelī. Tikpat neskaidra un miglaina šobrīd ir arī Maltas internāta pamatskolas turpmākā attīstība. Valsts piešķirtais finansējums speciālajām izglītības iestādēm ir samazināts, līdz ar to skolu uzturēšana ir visai sarežģīta, attīstība te jau neiespējama. Tomēr Maltas speciālās internāta pamatskolas direktors nepadodas, bet gan aktīvi cenšas dalīties citās valstīs gūtajā pieredzē, kā uzlabot Latvijas speciālo izglītības iestāžu stāvokli un sistēmu kopumā, un cerēt, ka viņa teikto kāds sadzirdēs. Šie bērni ar garīgas atpalicības, bērni, kam dzīve vajag strādāt ar savam roka, un viņu vajag mācīt darbnīcas, lai viņam būs darbs, un lai viņi palika pie mums Latvijā. Viņi arī brauc uz ārzemēm, bet viņi tur ļoti grūti ir, tāpēc, ka ir problēmas ar atpalicību garīgu. Viņš nevar būt kā parastais bērns, un viņu vajag mācīt ne kā parastus bērnus, a kā bērnus ar speciālajiem vajadzībām. Tāpēc pie mums ļoti vajadzīgs darbs. Darbs un vēl darbs. Vajag domāt par to, ka speciālajā skolu nevar likvidēt. Pie mums Latvijā tagad ir ļoti, ļoti laba sistēma speciālajā izglītībā bērniem ar garīgas attīstības traucījumiem. Varbūt vajag padomāt, kā Vācijā, kā Igaunijā. Šiem bērniem ar smagu garīgu atpalicību, no dzimšanas līdz navai. Viņi atrodas speciālajās izglītības iestādēs, strādā speciālajām darbnīcām, kur viņi var kaut ko darīt, viņi palika sabiedrība, viņi dzīvo. Tā ir Vācija, Igaunija, nu un tagad ir ļoti, ļoti tāda palīdzēja viņam vācieši, tā ir Pleskava. Uz vienu puses iela atradas speciālās izglītības iestāde, viņi sauc centra liečebnej pedagogiki, a otra puse iela atradas speciāli darbnīcas, kur viņi pēc tam, kā beidz skolu, strādā katru dienu, un viņam Pleskava bērni neiet uz, ļauži neiet uz pansionātu. Sapratiet, viņi atrodas visu ģimene. Tā ir var izdarīt mums.
Lai speciālās izglītības skolu audzēkņi spētu labāk konkurēt kopējā Latvijas darba tirgū un viņu potenciāls pašiem strādāt un nopelnīt iztiku būtu lielāks, Maltas speciālās internāta pamatskolas direktors mudina Latvijas valsts valdību ņemt piemēru no kaimiņvalsts Lietuvas pārstāvjiem, kas ir katrā kultūra vēsturiskajā novadā izveidojuši izglītības iestādi, kurā sadarbojas profesionālo un speciālo skolu pedagogi, tādējādi kvalitatīvāk un operatīvāk sagatavojot jauniešus darba tirgus prasības svārstībām. Viņam istorijas novada Lietuva ir uz viena profesionāla skola, kur mācas mūsu bērni. Tāpēc, ka bērni nevar mācīties kopumā mūsu un parasti, tur ir lielas problēmas. A tā ir Lietuva ir katra novada ir, un viņi ļoti operatīvi. Skatās, kādi profesiju vajadzīgi, sapratiet, un tā viņam ļoti laba baza. Pie mums Latgale ir 10 speciālās skolas, un katrs dara savu, katram visi tā ir pavara palīgi, galdnieka palīgi, suvaja palīgi, a citas profesijas nav, un tāpēc, ka nav materiāla baza. A tā var izdarīt, nu, pie mums ir tāda... Ļoti labs tehnikums, Lūznavas lauksaimniecības tehnikums. Tur ir lieliska baza, nu, a viņu aizslēdza vispār. Tur stāv renovēta Macibuēka, tur pus renovēta internāta. Pie mums Latgale 10 skolas. Mana skola mācās 30 cilvēki, 33 profesionāli, ja katra pa 30, tā ir 300. I viņi var mācīties, un kā Lietuva, ļoti, ļoti labi specialitāti, kā vajadzīgi mūsu valsti. Neraugoties uz dažādajām problēmām, ar kurām nākas ikdienu saskarties un risināt, Maltas speciālajā izglītības iestādē vēl aizvien noris radoši un praktiski izglītojošs darbs, gan sākuma skolā, gan pamatskolā, gan arī arotklasēs. Te bērni var iegūt tādu profesiju, kā pavara palīgs. Bet es strādāju ar bērņiem, kam ir smagie traucējumi, un mums ir stunda ēdenu gatavošanas pamātie. Mēs apguvam pamātus. Mēs neesam pavari, bet tikai pamatus. Ko mēs mākam? Dārzeņus, mīzot, griezt, vārīt, cept, pankūkas, putras, pīrāgus, teju gatavot, kafiju, kompotu. Visu to, ko mēs parasti gatavojam mājas. Bērņiem patiek stundas, jo viņi, to, ko viņi gatavo, viņi paši ēd. Viņi atšķiras ar to, ka vajag strādāt individuāli. Jo katrs bērns ir individuāls un... Tā kā mēs strādājam ar nažiem un ar visu, ar vāram, ar pie cepešu krāsni, pie plīts, tā ļoti drošība, protams, pirmā vieta mums ir un ļoti jāskatās. Šitais priekšmets iet mums 3 gadus, ja? Pirmu, nu, godīgi pateikt 4. Pirmu gadu 3 stundas nedēļā un tā 3 gadus 6 stundas nedēļā notiek apmācība. Un mēs gatavojam... Principā vienu un to pašu katru gadu, vienkārši kā bērni jau vairāk var gatavot patstāvīgi. Un beigās tas rezultāts ir tāds, ka sanāk un jau pašiem. Sanāk, jā, un bērņiem prieks, un kaut kā sanāk, viņi priecējās un cenšas kaut ko aizvest uz mājām, kādus cepumus, piparkūkas uz svētkiem, tā viņi ļoti... Ļoti priecējas par to. Mūsu jaunieši mācās 2 gadus un apgūst palīk šuvējus. Ja? Pamatā ir paši elementārākie roku darbi, visas mašīnvīles, ja? Un tādiem izstrādājumiem viņi mācību gada laikā, 2 gadu laikā, ja? Tad iemācās nu, sašūt pašu vajadzīgāko priekšautu, spilvendrānu, galdautu, pēc tādām vienkāršākām piegrieznēm var uzšūt savu parastus svāciņus, piemēram, meitenes topiņus, zēni var, piemēram, parastos šortus uzšūt arī. Ja? Bet pēc programmas mums, protams, ir svarīgāka tās pareizā visa tehnoloģija, lai viņi ievērotu.
ko bērni iemācās, to viņi arī savā ikdienā arī pielieto. Nu, meitenēm tas ir ikdienā, kad piešūt podziņu, nomainīt rāvējslēdzē, ielikt elementāro ielāpiņu, piemēram. Nu, mums arī ir ļoti laba starppriekšmetu saikne. Jā, mēs pavāra palīgiem šujam priekšautus, ja paprasa pulciņa vajadzībām kaut ko daram skolē, esam sašuvuši galdautus, 40 pāri, pēc tam esam sašūsuši ļoti daudz spilvendrānu, ikdienas virtuves dvieļus izmanto pavāra palīgi. Sedziņas klasēm tā kop, nu, protams, arī dažādas sīkas tādas dāvaniņas mūsu, kā teikt, viesiem. Paldies direktora kungam, ja, ka viņš mums tādu lielu atbalstu sniedz ar dažādu materiālu atgriezumu iegādi, ja, ko mēs varam ikdienas dzīvē savā izmantot. Jo, piemēram, sašujot tos pašus mazus auduma kvadrāta gabaliņus, tur viss pielikti gan visi roku darbi, un pēc tam uz mašīnas to var sašūt, ja, un panākt ļoti skaisti uz glītus radošus darbiņus, ko viņi savā ikdienā var izmantot. Pagājuši, kad mums uzlūza uz Baltinavu. Un mēs piedalījāmies, kā teikt, netradicionālo materiālu izmantošanā, un tēma bija nāc ar maniem laukiem dižoties. Un mēs ieguvām tādu nomināciju teatrālākā, kā teikt, tērpu kolekcija. Mums bija Ganiņa sapnis, mums bija vilks no celofāna maisiem, mums bija aitiņas no agroplēves un sintepona, un, protams, Ganiņš no kartupeļu maisiem. Jaunieši pie mūs apgūst kaldnieka palīga profesiju. Mācās 9 gadi, nu, un iegūst specialitāti, kuru pēc tam viņi var dzīvē nu, sev pelnīt maizi. Mēs mācāmies kokapstrādes tehnoloģiju, materiālu mācību. Mācāmies praktiski izgatavot dažādas koka izstrādājumus, kas bērniem ļoti patīk, un viņi ļoti priecīgi var kādreiz kam uzdāvināt. Šeit ir beņķīši, jā, un tad tur ir dažādi kokgriezuma veidi. Un mācās remontēt mēbeles daudz mēs skolai palīdzam. Tāpat tagad piedalīties projektā mēs izgatavojam stendus, priekš mācību takas, tur citi atkal kolēģi izgatavoja galdus, no, citi norādes, un tā mums kopējais darbs iznāca, tagad visu to saliek kopā, un būs skaista jauna mācību taka. Jāapgūst praktiskās iemaņas galvenais, lai cilvēks izejot dzīvē varētu tā justies droši, ka viņš ir vajadzīgs, ka viņš var kaut ko nopelnīt, tātad vajadzīgs sabiedrībai. Es varu tikai pateikt to labāko par saviem audzēkņiem. Viņi ļoti centīgi, ļoti uzmanīgi, ar interesi pieiet katram darbam. Un ļoti patīkam, kad rezultātā visi priecājamies, ka iznāca skaists strādājums. Ir dažādi skolā pulciņi, un viens no tiem ir rotkaļu pulciņš, kurā viņi apgūst rotkaļa iemaņas. Mēs izstrādājam, izgatavojam dažādas rotas lietas, seno latgaļu rotas. Mēs piedalāmies dažādās izstādēs, starp citu mēs esam piedalījušies ne tikai novada, bet arī Republikas mērogā, tāpat esam piedalījušies vispasaules bērnu izstādē Lidicē, Čehijā, kur mūsu darbi ir pat pastāvīgā ekspozīcijā. Un vienu gadu mēs no 55 valstīm ieguvam 5. vietu. Tātad Malta pārstāvē Latvijas Republiku pasaulē. Vajag valdībai braukt ne uz Brazīliju, a vajag braukt uz Igauniju un Lietuvu. Nu, varbūt uz Pleskavu, Krievē, un paskatīties, kā tur dara. Nevajag meklēt citas variantus, nezinu, kādu reformu staisīt, paskatīties un nebūs nekādas kļūdas. Aizbrauciet un paskatīties. Varbūt mums būs tā, kā pie viņiem.